Sveiki, es gribēju jums pastāstīt par šo diktātu, kas šeit ir. Šeit ir vispārnošais vārds dzīves jomās, kurās tehnikā, zinātnē, mākslā un citās. Uzskaitījums vienlīdzīgie teikuma locekļi. Tālāk mums ir jaukts salikts teikums, jo gan leksika izveidojās katrā nozarē, gan pakārtots teikums, kas tajā ir parasti ir ikdienišķa, un sakārtots teikums, bet ārpus tās tiek lietota reti. Nākamais, kas šeit ir interesants, pielikums vārdi, tātad termini, skaidro to, kas ir termini. Tad nāk pakārtots teikums, kas apzīmē stingri noteiktu zinātnes jēdzienu. Un tālāk interesanta ir vārdu grupa no bērndārza vecuma līdz pensijai, tātad aktīvi darbīgo cilvēku. Šī pielikuma grupa, saurupināta pielikuma grupa, paskaidro to kādu cilvēku, kurā vecumā. Šo cilvēku darbarīgs, palīgteikums, kas nodrošina savstarpēju lietišķu kontaktu, iespraudums, piemēram, celtniecībā lieto profesionālismus, te var likt kolu. Jo ir uzskaitījums, vispārnošais vārds un tālāk uzskaitījums. Pakārtots teikums, kam zinātniskajā terminoloģijā atbilst, arī var likt kolu vai domazīmi. Tālāk mums nākamajā teikumā ir 2 teiciens veicot darbus un palīgteikums. Un arī sakārtots teikums, sakārtots. Tātad kopumā tas ir jaukts, salikts teikums. Tomēr viens tāds kaut kas, tomēr oficiālajā saziņā tie nav vēlami. Un otrs arī, un nozares pārstāvjiem būtu jāzina. To savieno un priekšā tāpēc liekam komatu. Un vispārnošais vārds jomās. Piemēram, ir iespraudums. Jaukti salikti teikumi mums ir vairāki. Runājot par leksiku, mēs zinām, ka barbarismi ir nevēlami vārdi. Tie ir šie profesionālismi. Puļķis, lešentelis. Barbarismi būs tie no viņiem, kas ir aizgūti no citām valodām. Šentelis, rullis.